Re, viss ēters ir te! 13. septembrī veiksies līdzšinējā Latvijas Mākslas akadēmijas rektora, šīs iestādes absolventa un profesora Kristapa Zariņa pilnvaru laiks. Un šobrīd konkursā tiek meklēts jauns rektors. Nepietiekamās aktivitātes dēļ augstskolas padome nolēmusi rektora amata konkursa termiņu pagarināt un atklāja, ka līdz šim saņemti mazāk nekā 5 pieteikumi. Konkursā savu kandidatūru pieteicis arī Kristaps Zariņš. Viņš ir apmierināts ar 5 gadus rektora krēslā paveikto. Atjaunots Pirmajā pasaules karā izpostītais dārs akadēmijas pagalmā, darbs mākslas izglītības iestādē esot kļuvis inovatīvāks, ērtāks un starptautiskāks. Uzskatu, ka tradīcijas ir laba lieta, jo parasti rektors ir 2 termiņus. Bijis Mākslas akadēmija, izņemot kara laikā. Ir iesākti daudz darbi. Mākslas akadēmija kļūst bagātāka ar otru ēku. Rektora kandidātu atlasi veic augstskolas padomes, kas tikai nesen kā pēc izmaiņām augstskolu likumā sākušas darbu. Iepriekš Mākslas akadēmijas rektora konkurss tika izziņots ar gala termiņu pirms Jāņiem, bet tagad tas pagarināts līdz jūlija beigām. Līdz māja beigām bija spēkā moratorijas, nedrīkstēja dēļ augstskolu reformas rektora vēlēšanas rīkot. Tas, ko mēs izvēlējāmies padomē, īsāks pieteikšanās laiks, vairāk laika izvērtēšanai. Nu, lai nav tā, ka pēdējā brīdī rekurtulītās rītā rektoram beidzās termiņš un tikai tad tiek paziņots tas rektora kandidāts. Bet padome atrada to iespēju, principā, pagarināt rektoru konkursu uz izvērtēšanas laika rēķinu, bet atstājot tomēr to pietiekumu resursu, lai varētu paspēt izvērtēt. Mākslas akadēmijas padomes priekšsēdētājs sola, ka jau septembra sākumā varētu tapt zināms, kura rokās turpmākos 5 gadus būs akadēmijas vadības groži. Tikmēr pašreizējais rektors Zariņš ieskicē nākotnes darbus, ja Satversmes sapulce viņu apstiprinās arī uz otru termiņu. Akreditācija un akreditācijas rezultātā attīstīt arhitektūru, domāt arī par dažu programmu licenzēšanu angļu valodā, jo manā izpratnē ārzemju studentu piesaiste un Mākslas akadēmijas redzamība Eiropas augstskolu kartē ir daudz atkarīga no tā, cik ir programmas angļu valodā. Uz otru termiņu pārvēlēts Jāzepa Vītola Latvijas mūzikas akadēmijas līdzinājies rektors, profesors Guntars Prānis, kurš bija vienīgais kandidāts uz šo amatu. 10 gadi ir laiks, kad realistiski var kaut ko taustām izdarīt. Šobrīd ir daudzi darbi, kas ir tikai knapi uzsākti. Tas nav bijis ļoti viegls laiks. Augstskola likuma, šīs izmaiņas un diskusijas, līdz pat kaut kādiem scenārijiem par apvienošanu tamlīdzīgi. Tas ir bijis ļoti tāds aktīvs darba laiks, bet ļoti skaists laiks arī. Pirmajā rektora pilnvaru posmā Mūzikas akadēmija nosvinējusi 100 gadi, tapusi ar pārējām mākslu augstskolām kopīga doktorantūras programma, un viens no mērķiem bija starptautiskā virziena un konkurētspējas attīstīšana. Prānis pie nākamajā 5 gadē paveicamajiem darbiem īpaši izceļ atalgojuma un papildu telpu jautājumu. Zana Brikmane, Krišjānis Leitis, Latvijas televīzija.